Labvakar, netīrajā podkastē numur 3 ir 23. aprīlis 2018. gads, un mēs atrodamies autentikā. Šovakar mums viesos ir divi komiķi. Pirmais no tiem ir Maksims Trivaškevičs. Jā, aplausi, aplausi, jā. Paldies par aplausiem. Un Daniels Purviņš. Tikai nevajag aplausi, divi dēļi. Labi. Kā jūs, kungi, jūtaties? Normāli viss, kā jums šī pirmdiena nedēļa iesākusies? Normāli? Viss? Jā, ir ok. Ir ok? Zībīs. Zībīs? Mhm. Ok, mums ar šito jāizpilda stunda. Okay. Nav problēma. Ok, un zībīs? Nav problēma. Tu tikai man tēmu kā kādu uzmet, es mutinēs, tēs izciet. Tēma. Klausies, tev pirmā solo izrāda. Kur bija pagājušajā gadā? Jā, tev vienīgā arī, cik es saprotu. Jā, jā. Kā tur gāja? It kā normāli, vienkārši nedaudz materiāla laikam trūka un tā. Jā. Tur bija kaut kur virs 30 minūtēm, nedaudz. Un it kā gāja labi, bet pirms trīs, kas bija uzstājis, man bija laikam, kaut kas man to publiku nebija kārtībā, jo man gāja labi. Denisam, otram Denisam, Guzenko, viņi vienkārši, nu Denis okei, okay, rižājiem viss kārtībā bija, bet pārējie vienkārši uzspridzināja to vietu. Neviens to atceries? Tur negāja labi. Tur bija diezgan tough crowd. Es domāju, atnāks visi šitie, kas mīl runā pa vecendrāšanu un citu huņu, atnāca skarbi, blē, un es to īsti nebiju gaidījis. Un... Tad nebija īsti tava publika? Es arī tā nes... Man liekas, ka nē. Visi tie slaveni dirsēji, kuri man teica, ka to būs solo, ka to būs solo, neviens no viņam neatpisās. Es arī nebrīnos, jo tie, kuriem patīk mans humors, viņam nepatīk visādi stand-up un citu huņu, viņi nodarbojas ar normālām lietām. Viņiem ir ko darīt. Jā. Tev bija iemesls, kāpēc tu pēc tam netaisīji vēl vienu? Vai tu gribēji vienkārši vispār vienu uztaisīt? Es uztaisīju vienu. Atnāca, bļēķ, pusi bija manējo čomu. Es neceru, cik es nopelnīju, bet nu bija varbūt 20-25 atnāca cilvēki. Un es padomāju, nu kāds talks man vēl vairāk taisīt solo, ja neviens nenāk. Neviens pat man nezin. Jā. Man nav baigās jēgas un labāk pagatavoties, nākamgad ko labāk sagatavot un varbūt būs labākā solo. Un cilvēki būs vairāk, jo nu ir bēdīgi stāstīt septiņiem cilvēkiem. Un tas ir vienkārši slikti priekš sevis. Un tas ir viss. Tas bija tas iemesls. Un tagad es skatos, kas būs tālāk. Ok. Tu kaut kad jau plāno? Jā, es domāju, bet es biju tagad uz šitā te, uz noliktavā. Es 15 minūtes norunāju, tas nozīmē vēl kāds vēl 15 jāpamēt un vēl 10. Un tagad man ir jādomā. Varbūt arī nebūs. Varbūt vajadzēs vairāk domāt. Veiksmi tev. Jā, paldies. Un tev, Maksim, es dzirdēju, ka tev arī esot bijusi saulā izrādē, ja? Vai vairāk par vienu? Jā, bija un plānojās arī. Jā. Un notiek. Un cik šobrīd ir? Apkārt. Cik ir bijušas šobrīd? Daudz. Ne. Dažādas? Nu, dažādas. Dažādas solo programmas. Jā. Divas. Tādas ļoti pilnvērtīgas, ko tiešām var saukt par kārtīgu izrādi. Jā. Jo atceru sākumā tu ar Aleksandru braukāji pa Latviju. Jā, pirms tam man arī bija 45 minūšu programma. Nu, kas nav pilnvērtīga tāda riktīga izrāda. 45 minūtes gandrīz jau ir. Bišķi trūkst, jā. Maksim, tuvāk mikrofonu bija... paķer nedaudz. Jā. Nav tuvāk jāpaķer. Nu, jums ir atšķirās signāli lielu. Nē, runā mikrofonā vairāk. Ir ļoti labi. Redzi, tas es man ir garāks. No. Vilnis. Jā. Tagad tu parunā. Nu, es nekompleksoju šajā ziņā. Redzi, ka tur nekas nenotiek. Nē, tur ļoti normāls. Bišķi tuvāk runā. Paskaties, tur vidējs. Kā tu domā, kāds ir... Nevajag to vidēt. Kāds ir vidējs, kā tu domā? Kas? Nu, regu, tā kā man tur parādās. Liec atpakaļ. Vidusmēra... Latviešu vīrieša Vilnis. Labi, es domāju, ka nerunāsim par Vilniem vairs. Kā tev šī pēdējā izrāda, cik tu daudz jau esi nobraukājis, cik reizes pa Latviju? Nezinu. Diezgan daudz. Bet, nu, plānojas vēl krietni vairāk. Konkrēti ar šo izrādi? Jā, es nezinu precīzi skaļus, jo es vienkārši neesmu skaitījis, jo nav laika skaitīt, tāpēc, ka arī jāuzstājās. Tu kā beidz uzstāties, tā uzreiz jau brauc uz nākamo? Nē, nu, jā, pa lielam tā arī ir. Tu vienu norunā, tad atbrauc mājās, dažreiz arī neatbrauc mājās, dažreiz pataisno, nu nākamajā dienā ir nākamā izrāde. Jā. Un, ja, piemēram, baigais gabals, tad tu nu neieskrien mājās, jo nav laika. Kad tu sāki šo pēdējo programmu uzstāties? Oktobrī. Pagājušā gada oktobrī? Jā. Ok. Tagad kādu pusotru, divus gadus ar viņu toši nobraukāšu, tad varēs domāt pa nākamo. Bet aptuveni, cik tu jau esi bijis? 20-30 izrādes točna. Ok. Varbūt vairāk. Jā, man arī tagad, man tikko bija savai solo izrādei. Savai man bija tikko 23. izrāde. Kad tu viņu palaidi? Augustā. Jā, atceros tagad. Sari.
Varbūt jums, jūs ar Danielu gribat kopā uztaisīt do izrādi? Nē. Diez vai. Nē. Varbūt jūs varat atrast šī podcasta laikā, varbūt jūs atradīsiet kopīgu valodu par kādām tēmām, par ko jūs varat pajūpāt. Es nezinātu, kuram jāiesilda, kurš. Nu, es zinu, nu, bet... tev mani. Tas arī... nu, ir skaidrs, ka tu tā domā. Nu, tas jau nebija nemaz jārunā. Vienkārši tā ir, bet nu... Nu jā. Okay, skaidrs, nu, bet... ka tu domā, ka tā ir. Jūs nevarat reizē varbūt izdomāt, nu, reizē uzstāties. Ā, jā, izdomāt kaut kādu... Ar vienu mikrofonu, bet vienkārši, nu, padod. Jā. Tu Ā. Vienam apnīk, parunā tu. Nē, es visu laiku pļarkstēšu. Es jau esmu skatavis, jo man pļarkstēt patīk. Tas viss ir, jo man to bazarēšu nav kur likt. Jā. Tāpēc arī es teju, jo es esmu vienkārši viens liels bazarētājs. Man ir poha ar ko runāt. Es vienkārši runāju un es meklēju veidu, kā runāt. Man ir poha. Tāpēc... Tāpēc arī stand-ups tādā ziņā ir labs, jo tu vienkārši viens izeji un tu esi pats par sevim atbildīgs. Tev neviens cits nelien, tā kā improvizācijas teātri, neviens nemēģina tā, es esmu smieklīgāks, nē, es esmu smieklīgāks. Nē, jūs ejiet dirst, es esmu smieklīgākais, es esmu viens skatuvs. Un ar to, tāpēc man patīk stand-ups. Tas viens var izcelties. Tad tu negribētu improvizācijas teātri spēlēt? Es kādreiz... Sam citu, Elija man vienreiz aizsūtīja, uz viņu teica, es gribu, kad nebija nekāda stand-upa, es aizgāju uz improvizācijas teātri vienu, un es jūtu, kā mans humors vienkārši degradējās tur patās, jo viņi blieza tos idiotiskos jokus tur, un es reāli jūtos stulps, un man nepatīk, un es pēc pāris mēnešiem sapratu, un man tas nav vajadzīgs, un es aizpisos prom, un pēc tam es man liekas uztājos kādā rocinā, es neatceru, kā tas īsti viss bija notis, bet... Kopš tiem laikiem es ienīstu improvizācijas teatrs, jo es sapratu, ka viņi bļēt, nav ne komiķi, viņi nav ne aktieri, bļēt. Un viņi, tu atnāc pie viņiem, viņi bļēt, iesildi kājas, nahu, tā kā pirms futbola. Nahu, jām, tas nav... Tāpēc, ka viņiem ir jābūt ļoti animētiem uz skatumus, viņiem ir jāskreid. Anthony Hopkins, lai būtu animētiem, viņa āksti ir. Tu redzēji? Kuru tu biji? Ai, kāda nahuja starpība, viņi visi ir vienādi. Nu, bet tu gāji uz nodarbībām, jā, riktīgi tur. Nu, tur bija nodarbība, kroči, pa to nodarbību vajadzēja. Tevi neaicināja, tā kā viņu pamatsastāvā? Tā, nu, to pamatsastāvā arī var nahuja pasūtīt. Tur bija tā, ka vajadzēja pa katru mēģinājumu 5 eiro maksāt. Un tu atnāc, un tu, blēt, neko neiemācies. Vienīgais, ko tu iemācījies improvizāciju, nekad nesaki nē. Bet es jā. Tā visu savus joku stāstu. Visi ar maniem čomiem mēs iemācījāmies teikt nē, un tad mēs savu huņu sākam runāt. Un es nevarēju nekad... Tur bija viens čuvaks, blēt, viņš bija tā kā siena, tādu huņu runāja, viņam liekas, ka viņš ir smieklīgs, es arī to nevarēju izturēt, un es gāju prom. Jā, es arī nogāju kaut kādus 3 mēnešus, man liekas, improvizācijas teātra pulciņā, ja to tā var saukt. Kurā? Rīgas improvizācijas teātra pulciņš. Tas, kur skutels treniņš. Ir? Nē, tas ir kit, karaliskais. Kas tev bija pasniedzēji? Neatceries? Vai viens bija čalis. Nē, es neatceros viņu vārdu. Kārlis, Jānis. Sauc vienkārši visus latviešu vārdus. Donāts. Kārlis, Jānis, Andrejs. Nē, es laikam zinu to Rīgas. Tur ir viens viņš tāds stievs. Un ar viņam bija mati. Es neatceros. Ā, nu labi, tas ir pols. Es čisti pazīstu to veci. Jā. Viņš normāls čovēks. Varbūt es redzēju viņu. Noteikti. Bet jā, es atceros, man patīk, ka tieši tā improvizācijas daļa, ka tu... O, čokim zībau. Jā, ka tu eji un improvizē un vari jokot, bet vienīgā problēma, ka man vienmēr kā jau komiķim gribējās, es gribu būt smieklīgākais šitajā etīdē. Nu jā. Es gribu būt visu laiku smieklīgākais, bet tur vienmēr, nē, mēs esam komanda. Un tad es tā kā domāju, nu, okei. Okay. Tāpēc stand-ups ir labāks, jo es godīgi atzīstu, nu, es gribu būt galvenais. Nevis kā improvizācijas teātri, kur viņi tēlo. Kad viņu neiet joki, viņu uzreiz saka, o, jā, mēs to darām, jo ir jātaisa edīts un galvenais nevis joki, bet stāsts. Un kad viņiem sanāk joki, viņi sāk blatot, ka, bļaļ, galvenais ir joki. Viņi nav stabili, viņi ir vienkārši dirsēji. Un kad viņi atnāk pie mums, nobumbi viņi iet dirst, un man tas ļoti patīk. Ka realitāte... Negribi par stand-up var parunāt. Mēs vēlējām nonāksim pie tā. Cik mēs par impro runājam, man drīz mājās jau jābūt. Labi, es varu izlaist visus savus impro jautājumus, bet tad man vairs nebūs par ko runāt daudz. Es atceros, Maksim, pirmo reizi, kad es tevi satiku, es atceros, tas bija Pačo pagrabstāvā. Un tur bija tā garena zāle, un jūs sēdējāt ar Denisu Lugovskoju, Aleksandru Guzenko sēdējāt stūrī pie galdiņa. Ko Dievs mēs tur darījām? Nu, tur Krievi bija savākušies stūrī. Kādam diez mērķim.
jūs tur sēdējāt, un es tā kā redzēju no iepriekšējā open mic, ka jūs esat runātāji un nevis skatītāji. Un es aizgāju pie jums sēdēt, un tā es ar tevi iepazinos. Nav baigi interesants stāsts, bet es vienkārši domāju, kā jūs varbūt abi atceraties, kā jūs iepazināties. Viņš vienkārši kaut kur man ir atmiņās. Kaut kur parādījāmies, jā, tieši vienkārši tā. Open micos tur. Tas jau automātiski notika, ja tu uzstājies, tad uzreiz tēlo, ka esat draugi un... Un visi nebija tāda nu, pirmā iepazīšanās. Es neatceros. Es biju niknāks toreiz nekā vēl tagad. Es biju daudz, daudz niknāks. Zinot Danielu, viņš noteikti pienāca pie manis un teica, ej, pimpi, blē, kas ir no kuri. Nu, un tā sākās. Varētu būt. Varētu tas būt. Tas izklāt realistisks scenārijs. Tas varētu pilnībā būt. Jā. Es neatceros. Kaut kur es atceros, kā Guzenko satikos. Es domāju, kaut kāds vecs čuvaks atnāca un sāka jokot. Ko tu, blēti, aizmirsi? Mm-hmm. Un viņš joprojām līdz pat šim brīdim joko. Jā, tik vēc, bet jau 30. Tas pakaļā, ne? Nu, mājās ar bērniem jābūt. Man bija 19, kad es atpisos. Viņam jau bija tricārs laikam. Priekš manis viņš ir opis. Bija. Tu bija 19? Jā. Jā. Beigais handikaps tev. Man ir riktīgs handikaps. Tikai cik tev tagad ir? 24. 24? Nu jā. Jā. Man pēc mēneša ir 5 gadu jubilēja. Džoksasas. Jā, es atceros arī, kā es Danielu pirmo reizi redzēju. Un es domāju, kas tas pūrlu kaut kā? Tāpēc, ka pirmajā reizē es atceros, tu pirmkārt uzgāji, tev bija kaut kādi sweatpanti. Un tāds daudz, daudz par lielu krekls. Rapper krekls. Tajā brīdī man bija trīs rapper krekls, viņus nesā, jo man likās, nu, idiots es biju. Es zinu, par ko tu runā. Es zinu. Nu, es atceros, jā, kāpēc tas it kā izskats vēl okei, okay, cilvēki ir dažādi, bet es kāpēc padomāju urla, tad, kad tu jokoji, jo tu uz skatuves stāvēji un tā. O, oh, es zinu, ko... O, oh, Bembi! O, oh, fucking... O, jā, tu bija atceries sākumā, tas ķipa, kāda tev mašīna? Kāda tev mašīna? Jā. Kāds tur pasaka Opels? O, oh, tas sūts! Tas sūts! Jā, un es atceros tevi pirmā reizē, tu tā kā... Es gaidīju joku, bet tu, piemēram, o, oh, jā, tas Bembi, kas tev ir Bembi? O, oh, E36, jā? O, oh, okei, okay, jā, Melns? Un kas tev motors ir? A, tev motors arī klaņi tur, tā kā čagars, un šitā tev pakaļējais tilts tur, viss normāli, tur nelūst šis tev redaktors. Kā, jo laikam runa gāja pa driptošanu, tur nav nekas baigi jāzina. Jā, jo, un tu pēkšķi sāki par mašīnām vienkārši runāt. Tu aizgāji no jokiem prom. Tāpēc es domāju, kas pār huiņu? Un tad otrajā reizē es atceros bija tajā pačā pagrabā, jo tas bija pirmajā stāvā. Pagrabā tu apsēdies uz krēsla un tad prasīja, man sāstīt par vecenēm vai par driftošanu. Un tad visi tur, o, par vecenēm. Un tad tu izstāstīji par vecenēm un tad saki, es runāšu par driftošanu. Un tad viņš runāja par driftošanu. Un tad es domāju, nu jā, es nedomāju, ka tu baigi atgriezīsies. Bet tu tur... Bet tu tur kā tu kļūdījies, vai ne? Jā. Un tad mēs esam 4 gadus vēlāk. Tiemžēl. Jā, un tu es arī gribēju pateikt, ka, piemēram, Daniels, salīdzinot ar to, kāds tu biji tad, tu, man liekas, esi diezgan mainījies, jo kā tu pats arī teici, ka tu biji tad skaļāks, kā tu teici, trakāks. Man liekas, agresīvāks. Agresīvāks. Tu biji agresīvāks un ar mazāku paškontroli, man šķiet. Tagad... Nu jā, zini, kā 19 gadi, nu, kas puišelis. Tas jā. Jā. Tas jā, tas ja mēs tikko sākam dzert visu laiku un tusēt un es drāzi teicinās, man nesanāca baigi čomiem sanāca, bet, bet es biju hype trainā jebkurā gadījumā iekšā, es biju pārtovis. Tu biji priecīgs par viņiem. Jā, es biju, man vienkārši tas kults patika, man patika, viņi drāži vecinās, es malā nahuj sēdu. Man pohuj, galvenais, ka ir tus un visiem ir jautri un es izklaidojos, man tas vienmēr patika, tāpēc... Man arī patika tā mentalitāte tiem čokiem, kuri koļī un drāž vecens, jo viņi savādāk runā un savādāk uzvedās, viņiem savādāk ir priko, un viņi tā kā mētiņu priekš, viņi baigie labie, tā kā pieklājīgie, un tad aiz muguras viņi ir pilnīgi pideri. Un man tā mentalitāte ļoti patika tā divkosīga, bet viņi nekād nav ļauni, viņi vienkārši ļauni ir pret vecenēm tieši, ka tu sākas, ko lēlā, o jā, baigi skaists kurps. Un pēc divām stundām vai pēc nākamajā dienā viņš izdrāš, tā skurvs gribēja miskastē izmest, nu kāda šī tāda figņa, un man vienmēr tas patika. Jā, tad viņi darītu visu, lai vienkārši pārgulētu ar viņu. Jā. Teiktu jebko. Jebko. Tur ir āk dievs, un jā, man tas man patika. Šis labie čaļi, jā.
Un kā tev maksim ar veciņu drāšanu? Nē, nē, es gribēju teikt, ka... Tu biji domājis šo joku prasīt arī, nu, jau jā, gatavojoties. Kā jā. Maksim tev ar veciņu drāšanu? Tā ir pierakstīts, nē. Tas bija pirmais jautājums patiesībā. Nē, es gribēju prasīt par to mainīšanos, ka ja Daniels ir daudz mainījies, tad, cik es atceros, tu palielam neesi mainījies. Nu, palielam, nē. Jā, jo noteikti kaut kāds nianses ir. Pirmās trīs uzstāšanās man bija tāds, kad es ļoti izmainījos. Jā. Jā. Cik palielam atceros, kā tu toreiz stāstīji jokus, kā tagad, tā laikam tu ļoti ātri atredi to stilu, kas jā. Tev strādā. Nu, nianses, protams, ir kaut kādas pieslīpētas. Jā. Kaut vai joku rakstīšanā. Kaut vai, nu, jā, man ir vieglāk tēlu arī turēt. Jā. Nu, jā. Nu, joks rakstīt ir vienkāršāk, jo tu vienkārši pieručījies to darīt. Mm-hmm. Dažreiz kaut ko labāku arī var izpert nekā agrāk. Nu, un tu pat jūti, ka, agrāk es šitādi nebūtu izdomājis, kā, piemēram, tagad varētu. Mm-hmm. Nevienmēr tā notiek, bet dažreiz tā notiek. Jo es arī atceros, man liekas, mēs runājam, ka, ķipa, vajadzētu sevi filmēt, uzstājoties. Un es to ļoti ātri beidzu darīt, tāpēc, ka es reāli visur vienāds biju. Man nav sevi jāskatās, tu... lai zinātu, ka es tāds pats vien esmu. Mm-hmm. Derēs. Normāls. Nu jā, acīm redzot, ir normāls, jo ļoti daudz tev skatīt, ļoti daudz skatītāji jau novērtējuši tavu izrādi, tu ļoti daudz uzstājies, cilvēki turpina nakti, jau laikam kaut tas kas... Tas reāli priecē, jā. Kaut kas laikam tur ir tajā tēlā. Tas iepriecina, ka kāds arī nāk uz izrādēm, jā. Jā, es varbūt varētu arī pamēģināt, vienkārši paņemt tavu tēlu un uzstāties. Nākošais... Nē, nu podcastam tēls man ir cits, stand-upam ir cits. Es zinu. Nu kāds cits, ja tu saģerbies tāpat kā stand-upam, tu atnāc uz podcastu, nu kāds tas ir iespējams? Drēbis jau nav tās, kas to tēlu izveido. Tu, kad atnāc tu to, uz stand-upiem, tu to kreklu samaini, tu uzvelc vienu kreklu un tad tu otro kreklu. Man ir arī melns krekls. Nu, labi, labi. Man ir divi melni krekli un tu nevari zināt, kurš ir kurš. Okay. Šitais ir tikai open mic'iem krekls, es viņu nekad neesmu izrādē izmantojis. Nu redzi, bet te nav open mic's, tu vajag, okay, viss, es lietos. Jā, te ir podcast, tev vajag viņu podcastu šmotkas. Bet, Es reperu drēbēs nākšu. Es atnācu uru drēbēs, ja būtu precīzāk, es atnācu sporta biks un nākbūt. Parasti šitās esi. Nē. Tas nav, tu kā urli nesaģerbies speciāls podcastu, jā? Vienkārši, nu mēs sēdēsim uz dīvāni, speciāli ērti saģerbos. Ko man, bļēt, džinsās nākt uz šajien? Nē, tas būtu stulbi. Tieši tā. Daniel, es dzirdēju par tādu incidentu. Un es domāju, varbūt tu varētu par to pastāstīt nedaudz sīkāk, nedaudz backstory tam visam, kādēļ tas tā notika un kas tieši notika, jo esmu dzirdējis vairākus variantus. Kas notika Rudolfa Kugrēna izrādē? Kad... Karoče, bļēj, bazars bija šitāds te, Kurēns saka, davai atnākam, atnāc, labi, pirms es beigšu, a, kur tu tādu izdomāji jautāju? Nē, man poho, es pateikšu, bet es kā jūs abi divi kaifoju tā. Man... Es sēžu, es gaidu atbildi. Es kaifoju no tā, kā tu iesāki to. Nu, bļēj, karoče, tur bazars. Nu, bazars bija tāds. Viņš pateica, Daniel, nāc uz mani izrādi, ja pasties, kas un kā, kas un šitā. Es ar čomiņu aizēju, vai ne? Es ar čomiņu sēžu. Viņš stāsta, es domāju, okay, šitais joks ir labs, tas joks ir labs. Viņš pēkšņi sāk runāt freestyle, rakam, makafon, šito visu huņu, vai ne? Jā. Pirms vairākiem mēnešiem es to pašu biju stāstījis pačo, to pašu. Un es tieši, bļēt, tajā dienā neierakstīju to ierakstu. Man tieši nesanāca, tāpēc man nav nekādu pierādījumu par to. Man tieši nekā nebija. Un viņš sāka to rakam, makafon stāstīt, un es nikans, bļēt, palku. Es vienkārši bez orka aizgāju, jo... Nu kā tas nahu iespējams? Nu nepizdītu tos joks. Un pēc tam vienkārši Tarantino stilā aiziesim uz Facebooku pēc pāris dienām. Viņš teica, ka tas ir vispār jau interneta joks, visi to zina. Ja, bļēt, tas ir interneta joks, nahu tad viņu arī izmanto. Vajadzētu pateikt man, Daniel, tas ir, bļēt, nopizdīts joks, neizmanto. Un vajadzētu arī pašam neizmantot. Nevis, bļēt, tas no interneta, es ņemu, man pohuj, un tas, ka Daniel man līdzīgs, man arī pohuj. Es neatceros, man ir pie dirs. Un bija vēl viens prikols, ka kaut kāds čuvaks viņam teica kaut kādu joku, ja? Jā. Un tas čuvaks viņam speciāli teica, Kugrēn, tikai pasaki beigās par to joku, ka tas ir mans joks. Tāpēc tu vari viņu izmantot. Tāds bija doma. Kurām bija pohu, viņš vienkārši vienreiz pateica, ka tas ir viņa joks, un turpināja teikt, ka viņš ir pārējā, ka tie ir viņa joki. Līdz ar to, zinātniskā terminā, validāti pret viņu stand-upu kā tādu, ir pazeminājusies. Jo kā es zinu, ka tas viss ir kaut kur rakstīts un nav, ja es to biju dzirdējis kaut kur agrāk. Ne, to, ko viņš dara un promotionā viss ir zībīs, bet no art, tā kā no stand-up ziņas, nu kur es varu zināt, ka tas ir, cik tas ir paties un nepaties.
Tas ir tāds man viedoklis. Kugrens, ko teica, ka es, bļe, nu, labi, es arī piecelos un bļaut sāku. Varbūt to nevajadzētu darīt, bojot izrādi. Es vienkārši, tikai bļaut piecelos, teicu, tu nopi... Nē, bija tā. Es izpisos ārā Nikans, iepisu mašīnā, un man draugs sāka man vēl kurināt mašīnā. Domā, bļaut, ka viņš var tā zākt joks, jā, nahuj, tu domā. Es sēžu, trīcu, nahuj, bļaut. Es uzpišu apli. Atbrauc, es uz vecrīgu atpis ar mašīnu, priekš man tas ir baigais dīls, jo tur menti visu laiku pišās, tur nevar, tu pat nevar bez čeka nopirsties, tur tev vajag uzreiz, un tur brēģi, un es, un viņš man... Un kur bija izrāde? Pačo. Ā, pačo, jā. Es pie pačo apstājos, izskrien ārā, tuk, noskrien lejā, tu pizdī joks, la, viņš to visu apspēlē, protams, ko var jau pareiz izdarīt, ka es esmu idiots pa lielam. Es nikans ar trīcošām kājām atpakaļ mašīnā. Un atpakaļ aizbraucu mans čoms, man tur, nu, ko potēs, jo, tev nevajadzēja to izteikt. Karuši, viņš suka mani kurināja un pēc tam teica, ka man nevajadzēja to darīt. Jā. Tādi jau tie draugi, ar kuriem tu gribēji tusēt, ir? Jā, bet es ar viņu tagad netusējos. Ā, ok. Jā. Un kādas tev attiecība šobrīd ar Rudolfu? Viņš man ienīst. Ok, bet tieši šis gadījums ir, jūs pārunājāt, esat runājis par to? Mēs izrunājām, es teicu, ka man es atvainojos, es tiešām atvainojos, ka man nevajadzēja to darīt. Man nevajadzēja viņam traucēt to solu izrādi, vai ne? Bet nu, bļēj. Tā sanāca. Nu, come on, tas viņam vajadzētu saprast. Nu, nezinu, viņš joprojām nikans uz manīm, viņš, nu, lai dara, ko viņš dara. Vai viņš ir nikans man, ko es varu izdarīt. Jā. Jūs jau baigi nekonkurējat viens ar otru, tāpēc jūs varat brīvi darboties katru savā līmenī. Jā, laikam. Ok, tev, Maksim, neviens nav komiķis uzbrucis, kad tu zodz jokus kādam? Gan jau Daniels. Jā, bet ir tā bijis, ka Daniels kaut ko saka? Nu, bet viņš, man liekas, visiem to ir teicis. Lai gan jā. Ir tīpaši, ja tev labi iet. Izņemot... Izņemos gadījumus, kad nu, Daniels sev to nesaka. Ā, un tu pat Jim Jeffrey pisīs mans smadzenes. Es neko, es vispār nebiju domājis neko teikt, bet jā, jau tu to pacēli. Tad, kas ir to Jim Jeffreys? Nu, saprot, problēma tajā, kad es biju uzstājies otrā vai trešajā open micā, es to domu biju stāstījis. Bet man nepietīk skila, es vienkārši sāku atkal rentot. Un man visi dirds sāka, būvei prom, es gāju nost no skatot, kāda veca man teica, full kretīns, nu tur tas bija skarbākā dzīšana nost, es tajā dienā arī pārpis jēgu, jo mēs ar čojumu aizbraucam Jelgavam sākam triekt. Un man vajadzēja kādus 3 gadus, lai saprast, kā to visu es varu apgrozīt. Un tad parādījās tas jobinājis Jims Jeffreys ar līdzīgu domu, un es domāju, nu jebau, nu kas tagad, es tagad to me... jo es zināju to, ka domas atšķirās, es arī Krečmanu to teicu, es zināju, ka domas atšķirās. Jā, nu, sanāca, ka tie joki ir līdzīgi, bet man nebija, man stand-up ir galvenais doma. Nu, maši viņš no tevis nav pizdīt. Pilnīgi iespējams. Lūk, un tagad... Viņš, man liek, sākumā uz pačo gāja. Viņš sāka ar pačo open miciem savu karjeru. Viņš paņem dzirdēja Daniela bitu un tā, I'm going to Australia. Jā, pilnīgi iespējams. Lūk, un tagad man ir jādomā, ka ko man, jo man patīk runāt pa vecenēm, bet es, bļēt, nevaru, daļ tā australiešu pidarās, nu. Nu, bet nav jau tā, ka tu nevari, ķipa, ka tikai tā ballu skalas joka dēļ tu nevari runāt par vecenēm. Nē, es varu runāt par vecenēm, bet viņas apvainosies. Nā, tā ballu skala, to jau daudz ir darījuši. Tā. Ā, dzirdži? Jeffreys arī nebija pirmais, kas tev darīja. Redzi, tad viņš lai... Tas ir pa laikam, tas temats, arī 80. Viņš bija uzpeldējis, protams, politkorektākā variantā. Nezinu, vai kādi krievi to ir darījuši. Gan jau arī ir. Gan jau. Nu tad, lai viņš iet dirst, es to joku stāstīšu un pofik. Vienkārši mēģināšu cik vien tālu, lai nav plaģiāta pilnīgākā. Es viņam noklausīšos, kā viņa skan tie joki, es izdomāšu savu domu, un tad es apiešu visiem apkārt. Tā kā pilnīgs bļeķi viltnieks. Ok, viltnieki. Maksim? Klausos. Kas tev kabatās? Es visu nezinu. Tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti svarīgs jautājums, man nekā nav kabatā. Jā, jo es gaidu, ka vienā, es tev prasīšu katru reizi, un es gaidu, kad kādam būs kaut kas interesants. Jā. Tad es atstāšu to podcastā. Nē, šoreiz nevaru tevi iepriecināt. Daniel? Zēbijas rubrika. Nē, Daniel, es prasīšu tā negaidīti. Aha. Tad, lai viņš būs pāris, viņš būs pārsteigts. Moš būs kaut kas, jā. Mhm. Maksim. Klausos. Tu šobrīd strādā par fizioterapeitu. Es šo to daru fizioterapijā, jā. Okay, tas nav oficiāli, jā. Kāpēc nē, tik... nu, es vienkārši... Ā, tas tu... nav 5 dienas nedēļā, pa 8 stundām dienā, jā. Tas ir šātad mēnesī? Nē, nu, tas ir 2 reizes nedēļā. Tad tu piestrādā, tu neesi profesionāls fizioterapeits. Nē, nu, pēc papīriem es esmu vispār meistars.
Ok, un kā tu fizioterapijas? No obišķi pat raku. Bet kā tu nokļuvi? Kā tu nokļuvi līdz fizio, kā tu izdomāji, ka tu gribi būt fizioterapeits? Man bija interese jau vidusskolā. Apgramstīt cilvēkus. Arī, jā. Jā. Un es domāju, diez, kā es to varu padarīt par savu darbu. Anatomija, kas ir, nu, pliki cilvēki. Jā, to patika bioloģija. Nu, bet to jau visus interesē kaut kas tāds. Mm-hmm. Vienkārši es arī, jā, profesionāli to paņēmu bišķīt. Ok. Un cik ilgi jau esi fizioterapeits? Drīz būs 5 gadi kopš absolvēšanas. Un tad sanāk, kaut ko es daru jau, nu, profesionālāk, kādus 6 gadus. Mhm. Jā, es gribēju teikt, ka reizē ar stand-upu, bet jau pirms tam... Jā, stand-ups bija bišķi vēlāk, jā. Es jau gandrīz gadu biju fizioterapijā nostrādājis. Mhm. Kā tu uzzināji par stand-upu? Kā tu izdomāji, es varu būt komiķis? Tā doma jau, zinu, man liekas, katram tā, ka tā doma jau tev sen ir tur galvā, mm-hmm. bet kamēr tu to izdomā realizēt. Jā, man arī... bija pieredze rakstīšanā, un likās, ka varētu kaut ko tādu pamēģināt. Jā, bet tad bija moments, kad es tiku klāt visiem one-liner komiķiem. Mm-hmm. Un es nezināju, ka tādi ir, ka ir tas deadpan one-liner stils. Un kad tos es daudz redzēju, jā, tad... Un tas notika, nu, nezinu, 1-2 nedēļas, es vienkārši sēdēju, lupīju visus pēc kārtas viņus. Jā, un tad arī pats sāku rakstīt tieši one-liner stila jokus. Un mm-hmm. tādus es arī gribēju pats stāstīt. Jā, jā. À, tad tieši tev piesaistīja tev one-liner. Jā, jā, noteikti. Tu esi mēģinājis arī bitus? Nu, man ir garāks. Biti solo izrādē, man arī ir biti. Bet sākumā tad tu uzreiz sāki tikai one-liner? Nē, es sāku uzreiz ar one-liner, jo tie biti man vienmēr likās, ka es pats viņus nevarētu tik forši stāstīt, ka viņi būtu kaut kādi, no manis viņi nāktu kaut kādi uzspēlēti samāksloti. Jā. Bet kad es to ieraudzu, jā, pirmos one-liners un tur parakos viņos, ka viņi diezgan daudz ir, jā, tad tā es gribētu mēģināt darīt. Es arī sākumā pārsvarā man bija one-lineri un arī tagad... Kuri one-lineri? Man... Nu, ir kādi tādi, jā, kuri ir topā? Es atceru, es vispār pirms es sāku stand-up nodarboties, Twitterī rakstīju jokus, un kā es pārbaudīju, kuri ir labi un kuri nav, ja viņus retvīto vai favorito, tad ķipa smieklīgs. Un tā es apmēram sapratu, kas vairāk ir smieklīgs par ko un tā. Un es atceros vēl no Twittera laikiem, kur es pēc tam pārkonvertēju uz stand-upu. Viens no jokiem bija, manam draugam patika asas izjūtas, es viņu nodūru. Jā. Jā. Toreiz smējās apmēram tikpat daudz, cik šodien. Bet Twitterī man patika... viņš aizgāja labi, jā. Nē, Twitterī viņš gāja labi, jā. Pagaidz, tu arī... šito pašu neizstāsti iepriekšā podcastā šito joku un punchline pateic tieši tā pašu, ka cits smējās. Es to parādīšu vēlāk. Es pirmkārt izstāstīju citu joku. Bet tu pateici punchline smējās tikpat daudz, cik tagad. Un to teica Denis. Joku tu teici Denis? Jā. Tu viņam nopizīji joku? Es nenopizīju joku. Labi. Pa ko mēs runājam? One-lineri, komiķi. Tev bija, bļēd, mikrofons. Kad tu pārbaudīji jokus Twitterī un tad... Jā, es pārbaudīju jokus Twitterī un kā tu, Daniel, izdomāji, es varētu aiziet uz... Stand-upu? Jā. Oj, bļēd, tas sākās tik agri. Tas man jāstāst viss Batman Begins? Visu tā kā sākumu tam visam? Nu, tas viss nāk? Tu aptuveni, tad no aptuveni īso versiju. Jā. No vidus tas vienkār... Sāk no vidus, tad sākumu un beigās. Nē, sākuši normāli. Kroči, bija tā, ka es skolā, draugu man baigi daudz nebija, tā kā 6. 7. klasē, un es gribēju ar jokiem paķert cilvēks, bet man kaut kā nesanāca. Un tad es pastījos Deņu Kūku, un tad viss mainījās. Jā. Es vienā dienā sapratu, kā arī, es ar savu čomu sasmīdināju līdz asaram par dročīšanu. Mm-hmm. Es viņu līdz asaram sasmīdināju, un es sapratu, ka kā tas viss notiek, ka tu savējās iekšējās lietas izsmēji kopā ar draugiem, jo viņas ir līdzīgas. Jā. Un es sapratu momentāli, kā tas viss notiek. Un tad sāku akstīties, vairāk un vairāk, tad rajonā ar paceniem pie paģīža ņirgājos, un tad viens pacents man teica, klausies, tev vajag uz skatuves iet. Es pateicu, ai nē, tu esi debilis, taču nedarīšu tādu huņu. Mm-hmm. Un tie stand-upi un tie visi pārējo, jo autolā bija stand-up packs, kur mm-hmm. bija 30, nu dafigā, 30 gigi, kas tiem laikiem bija daudz. Un tur bija visi Karlina, Šmarlina, Ross Nobili, Jimmy Carri, tur bija vesela kolekcija ar dažādiem. Un tas kaut kā aizgāja uz to, ka es domāju, ka jā, vajadzētu stand-upu, jo es varu cilvēku apkārt man rēc visu laiku līdz astram un tā, un šitā vajadzētu uz skatuves iet. Un, un tas tās inceptions tām domām visu laiku bija tur pēc tam, ka man vajag to, man vajag to. Un tagad es pļēc sev pazemu uz skatuves un, mm-hmm. un tas ir īsumā tā.
Tu kā nožēlo, tu taču to esi apmierināts ar to, kur tu šobrīd esi. Jā, bet es realistiski saprotu, ka tas ir idiotizms. Viena lieta man tas, tā kā tu šņauk kokaīnu, tu zini, ka tas ir hujova. Nezinu. Nu, vienalga. Jebkurā gadījumā, tu zini, ka tas ir hujova priekš tavas veselības, bet tev tas patīk. Es protams, nezinu, kā kokaīns ir, es baidos no narkotikām. Jā. Bet vienkārši analoģija, ka tev, tu zini, vai, okay. Ok, čipši, ka tu dahujā čipšus arī un tu resnāks paliec. Kāpēc tu uz mani rādi? Nē, nu, es ar tēm runā. Ok. Nu. Tēm runā, ka tu sāc rīt, nu paliec lielāks un zini, ka tev nevar. Un tu turpini to darīt. Nu, tu stand-up, tu jau baigi resnas nepaliks, tu tieši otrādi. Man, padā nomirši, man liekas, man vēdra sāk sāpēt pret šitās nedēļas, jo es tik daudz stresoju, man tik bieži vēdra sāpē, jo... Nu, pirms uzstāšanās? Nu, viņš vienkārši idiots paliek tas vēdrs. Es gribu dirst un visu un nevar neko apturēt. Nu, tas man ir vēdra... no stand-upa, tur ir tieši saistība stand-upa? Nē, es sāku uztraukties, Un tas vēders arī, un es arī uztraucos, mēs tāpēc īblēķi uztraucamies, viņš uztraucās vairāk nekā es, un tad man vajag mocīties ar sāpēm, un man tas riebjās. Tā ir viena daļa no stand-up, kas man kaitina, ka vēders visu laiku ārdās. Man vajag 70 reizes mājās aiziet uz stolte, lai, blēķi, nebūtu dirsā vēlāk. Un tas riebjās. Mēs arī atceros, sākumā bija tā, ka likās, ka es netikšu līdz skatuvējies, vienkārši apdirsīšos. Tas jau visiem bija, jā. Kā atceros, jā. Mēs vēl pēc pirmajiem open mic'iem salīdzinājām, kuram pēc uzstāšanās rokas vairāk dreb. Mhm. Jā, varēja nobultot to, ka tu esi samīzies, ķipa. Tev vairāk dreb, jā. Vecis. Jā. Tam, kuram vairāk dreb, tas ir vecis? Jā. Tas, kurš vairāk uztraucas? Jā, jo viņam vairāk dreb. Ja vairāk, tātad tu vinē. Jebkurā gadījumā. Nē, tā ir tas loģiski. Ja viņš vairāk samīzies, bet viņam ir olas, un viņš pohu, viņš iet runā. Ā, nu tas, tipā, ja tev nenormāli uztraukums, bet tāpat tu aizgāji, tad tas ir kruta. Ā, okei. Okay. Es tā sapratu pareizi. Tā nezinu, mums nebija baigās domas sapušā. Nu labi. Mēs vienkārši spļaujam vārdus. Vienkārši tev dreb rokas malacis. Nebija jau balvas nekādas baigās par to. Kā jūs domājat, Maksim, kā tevi stand-ups ir mainījis kā cilvēku, kā personību? Nu, bišķī noteikti, jā. Piemēram, salīdzinot, kāds bija pirms stand-upa? Kādas ir galvenās atšķirības? Tu noteikti lēnāk runā. Nē, tikpat lēni. Moš pat vēl lēnāk. Bet moš tikpat lēni. Jā. Nē, tīrdes, ka pieredzes vairāk sadarbojoties ar dažādiem cilvēkiem, un tu labāk esi no attiecībās ar cilvēkiem, arī darba attiecībās, tu esi normālāks. Tu normālāks un adekvātāks ot paliec. Jā. Ir īpaši, kad ot tā menedžēšana visa, kas iet, kaut gan arī darbs uz skatuves, tev jāmāk novērtēt reālo situāciju. Un no tas ir devis to, ka jā, nu arī dzīvē es esmu adekvātāks. Iespējams, mazāk cilvēki domā, ka esmu lašāra. Jā. Ok. Un Daniel? Nu man parādījās domas, ka cilvēks, kuram ja kaut kas nesanāk, viņš nav, piemēram, dabiski smieklīgs, ja viņš kaut ko darīs, viņš var kādu konkrētu līmeni sasniegt. Un tas visdrīzāk jeb spēju, viņš var attīstīt kādu savai, un tas nozīmē, ka viņš var būt kaut kas, jebkurā jomā. Viņš pat viņam neinteresē politika vai sports, bet viņš varbūt sports vai politics. Viņš varbūt nebūs nākamais Jūlijs Cēzars vai Usains Bolts. Bet viņš varēs tajā jomā darboties. Un tā ir tikai viena no visām tam atklāsmēm, ko viņas man ir miljons, jo es teorizēju katru dienu. Jauna teorija katru dienu, kad atnāk, ko es čomiem saviem stāstu. Un tad viņi viņu noliedz vai nenoliedz, un tad mēs diskutējam par to. Kas un kā līdz ar to tā, bet tā ir viena tā svarīgāka doma, ko es sapratu, ka ir jādara. Jo pat tie kas nemāk, viņi dar, viņi iet uz priekšu, un viņi tā un tā attīstās, un tas ir vienkārši interesanti, kā tā dzīve ir. Nē, es arī uzskatu, ka vienkārši tas ir jādara. Tev, man liekas, ir būtu jāceņšās, lai tu nepaliktu labāks. Tā kā tu ar laiku vienkārši neizbēgami tu varētu palikt labāks, ja tu vismaz kaut cik seko līdz. Jā, jā. Nē, nu, ja sēko līdz tajā, ja prosti na haļāvu dara, tad tiez vai. Jā, jo man, piemēram, arī, man ir bijuši posmi, kad es vienkārši vispār neko nedaru, neko mājās nerakstu, neko nesakoju līdz, ko es pats daru, es vienkārši eju uz open mic'iem, un tad jūti, ka nav tās izaugsmes vispār, ka nav, nekas nemainās, visu laiku ir slikti, un tā, un tad kaut kas jāmaina. Jums tad nav tādi bijuši tādi posmi, kad vienkārši liekas, ka vispār nekas, es neesmu smieklīgs vairs, ļoti slikti jūties par sevi, kāpēc tu vispār to dari. Man no, katru nedēļu man tā ir. No vietne? Stabili. Katru nedēļu man ir writer's block, man liekas, ka es vairs neko nekad dzīvē neuzrakstīšu. Stabili, katru nedēļu ir šitās domas. Man tas pats, jo
Jo... Bet tās jau tikai domas, kāda tur atšķirība. Tur... Nē, nu jā. Domas un domas. Nu... Tas gan, tas gan. Bet tas, kā negribas vienkārši. Jo man visvairāk sagādā nepatīkšanas tas stress. Man riebjās, ka es, tā kā es arī biju domājis, es neesmu īsti līdz galam tā kā stand-up komics. Vismaz dabisks. Jā. Jo es uztraucos. Man nevajadzētu uztraukties tā skatuves, ja man sanāktu dabiski būt. Bet es esmu... Man nav... Vajag laba sajūta, kad es stāvu un trīcu. Man jā, patīk... uzskatums tev nevajadzētu. Zini, kāpēc uztraukties? Tāpēc, ka tev nav laika domāt par uztraukumu. Kad jā. Tu kaut esi uzskatums, tev ir, nu, bļin, tev jādomā, ko tu teiksi. Tev jāskatās, kas notiek publikā. Nu, tāpēc jau tu neuztraucies. Vismaz tāpēc es čisti neuztraucos, kad es uzskatums. Pirms, protams, pirms tur viss ir drebuļi stresi, jā. Bet, nu, tev nav laika uztraukties, jo tev ir jāstandapo. Nu, tad, kad tu uzkāp, tad mazāk uztraucies, bet, ja, piemēram, aiziet joki, tad tas iet stresiet prom, bet, ja neiet joki, tāpēc arī sēžu. Jo man vieglāk, ja stāvu un man neiet, man kājas sāk trīcēt, nu, pīzdēts, nu, ko tālāk. Tad man pa kājām jādomā par nesmieklīgiem jokiem, joki lido ārā, jo stress ir, un es neko nevaru paveikt. Es skatos lejā, un es nu, man vienkārši riebjās tas. Man es nevaru baudīt to. Skatu uz dzīvi, es gribu mierīgi sēdēt un vai runā, stāvēt un pļarkstēt. Bet tavs uzdevums arī nav baudīt, tā kā tev ir jāsmīdina cilvēki. Nu, es baudu tā, ka pārējie cilvēki smējās, un es baudu tā. Jā. Tāpēc es eju uz stand-upu primāri dēļ sevis, jo es dabūju kaifu, ka viņi smējās. Tā kā viņi smējās, jā, nu, tas ir epigēna, jā. Jā, man ir labi. Man tā kā, blē, es eju sevi sasmīdināt. Priekš tā man ir čomiņi, kuri man sasmīdinās. Un tas ir laikam tāpēc arī to daru, jo tā sajūta patīk. Kaut kādu cilvēku smējās. Kaut kāds superiority? Kā ir latviešu valodas superiority? Pārākums. Jā, kad pārākums. Tev pievērš uzmanību. Jā. Kā, kad tev ok. Tu jūties tevi brīdī. Kas tev pārākumu, ka pa tevi ņirds? Nu. Tas jau tā. Nē, bet nosacīti pārākums. Jā, Bet ir jau atšķirība, vai tu saki, es esmu lochs, un tad visi smējās, vai arī tu pasaki kaut kādu ļoti gudru joku, un tad visi smējās. Nu, jā. Abos gadījumos jau nesmējās par tevi. Tā kā, nu, neapņirt. Pirms stand-upu ar kādus atalgotus darbus jūs esat darījuši? Ogu lasīšana. Ogas, ok. Jā, kādus... tas bija pamatskoliņā. Kādas ogas? Nu, kādas lika tādas arī lasīju, tur kaut kādas melenes. Kaut kādas melenes. Šitās jāņogas. Ok. Es ceru, ka tā vieta ir nodegusi. Tas bija sūdīgākais darbs manā mūžā. Ui. Tas bija kurās klases? Kaut kāda 7. 8. Kaut kas tāds. Ok. Tad vēl nebija strojkas normāli uzkruķītas. Jā. Jo pēc tam tikko strojkas parādījās, protams, tu pavasaru strojkā strādās, ne, ogas uzreiz varēja pasūtīt, jā, mm-hmm. Bet ogas vēl briesmīgi. Es arī esmu lasījis, tu neesi, Daniela, lasījis ogas? Vienkārši laukos, kad vajag ievārījumu taisīt, mm-hmm. Un viss. Savāc savu ogas, jā. Savas burkā. Puse, blē, omi savāc tavējā. Tā parasti bija, kad es lasīju, jā. Es nolasu. Nu, litrīgos paini, saku, tā, nu, nahai tās ogas. Nu, tikmēr mamma ar bļodu nāk pilnu. Jā, jā, nu, vai es tev palīdzēšu. Jā, jā. Un tu... Labi var iet mājās. Kaut. Jā, jo, kā nu galā, es izrīju visu to vēlāk, to ievārījumu. Tā kā es paļu bomu, viņi visi vāc priekš manis. Esmu tas galvenais cukurieis, kurš... Es esmu drausmīgs ar to cukuru. Man viņu, mm-hmm. Es jau stāstīju, man slims. Jā. Ar viņu. Ok, tā kā reāli slims. Nu, es sapratu tad, kad man ir problēmas ar cukuru, kad es pamodos no rīta, aizgāju uz virtuvi, paņēmu cukuru paku, un vienkārši sāku bērt mutē, blēt, to cukuru paku, un es novācu to cukuru, padomāju, nu, blēt, tas ir perebors. Un nākamajā dienā es vienkārši paņēmu ar karotu un uzpisu cukuru, un sapratu, ok, viss, laiks beigt cukuram. Kā tas bija nesen? Pirms gada kaut kur, un es kopš tā brīža vairāk mājās nepirku cukuru. Okay. Es Omei vienreiz prasīju atnest nedaudz cukuru vienkārši priekšķi kulinārijām kaut kādam, vai kakao. Bet, jo man reizēm ir, es sēžu un es automātiski ņēmu un to cukuru karotu bliežu un tāds, oj, blēj, atkal sākās. Un man rīktīgi tas cukurs patīk. Mm-hmm. Bet tev patīk saldums vai tieši cukurs konkrēti? Man jo, pohuj. Ja, piemēram, tu negribēji ar medu aizstāt, vismaz, lai veselīgāk nedaudz. Omei atnest nesat medu. Jā. Es viņu divās dienās izrīju, blēj. Tur bija 0,8 vai 0,9. Viens pats izēdi? Ja, a, kas, blēt, cits man viens nav. Es vienkārši sēdēju un bliezu, blēt, mēdu. Un kad izrīju, sapratu, nu man, es saldumus mājās neturu.
tā kā alkoholiķi mājās netur alkoholu, mm-hmm. es neturu saldumus, jo brēži viņus izrīšu. À, es ceru citu par medu, es tikko atcerējos, es nesen biju tirgu, man vajadzēja medu nopirkt. Un es domāju, it kā medus padārgs, bet skatījos, tur blakus ir griķu medus, griķu ziedu medus, un viņš bija par eiro lētāks. Es domāju, viņš man iedeva pagaršot, it kā palielam tāds pats apmēram, es aiznes mājās, bet kad to griķu medu pieliek kafijai, piemēram, vai tēji, nu vienalga, tad, tad visā virtuvē pēc bomžiem var... Tāpēc, ka es nezinu, kas ir tajā griķu medu, bet tur ir tā kā riktība mīzala smaka. Jā, jā. Un galvenais es sēžu un domāju, bļēns, suns ir apmīzies kaut kur. Man ir kā, es neožu. Izrādās kafijas smird. Jā, jā. Tas tāds anekdota, fun jā, fact, jā. Fun fact, okay. Anekdota par īzāk, jā. Tā... Man nav stāstu pa medu. Nav? No? Es neko nevaru piebilst šajā sakarā. Es atēduši medu šūnas, tā kā ar šūnām visām. Jā. Jā, un tad es to, man liekas, es to šūnu vienkārši grauzu, jo pizdātā sajūta. Jā, viņš tā kā tāds grūti aprakstīt, īstenībā. Ja tu neesi ēdis, tad grūti aprakstīt. Tā kā svecis rīt. Tā kā, jā. Ķipa, ja tev būtu cilvēkam jāapraksta šūnas ar medu, kā tas nu, saku, tekstūra? Kad tā kā maigāks pa svecēm, bet tā kā kožina arī, kaut kas tur starpā. Kaut kas starp tu isu svecēm smēdu, un tā tu kožļā, bet tā nav kožļana, tā ir, nu, es tā viņu. Jā, es bet tā tu ar, apēdis tās šūnas? Nahujām. Tu esi pareizi. Es izsūdus, un tad spļāvu ārā tās Tieši šūnas. Tā. Tu domā, esmu galīgi debils. Tā kā es lamājos, es ēdu medu šūnas. Nē, nu tā, kad es sāku domāt, ka tu esi debils, tā, kad teici, ka tu no pakas cukuru. jā, bet medu šūnas, viņas nav cukurots, es cukuru atpazīstu. Mm-hmm. Nav tā kā, man ir pohuj, kā viss, kas ir ar cukuru, es to bliezīšu. Okay. Tā nav. Karoči, ja jūs gribat būt komiķi, jums jāēd medus, kas smird pēc bomžiem. Jā, tas ir bez tā, viens no noteikuma. Bez tā nekas nebūs. Bet jā, tagad vismaz mums ļoti lēnām ies medus, jo parasti arī viņš ātreiz iet, bet šis griķu medus. Un tagad es vienīgi es viņu ēdu. Jo es viņu nopirku un es parasti nemetu lietas ārā. Jā. Daniel, ko darīji pirms stand-upa kādas darbas? Man, es varu pateikt, kur es biju piestrādājis nedaudz minimāli, jo es pirms stand-upa biju mācījies skolu, pēc tam uzreiz universitāte gāju. Mm-hmm. Un es nekur nebiju īsti strādājis, bet es biju piestrādājis pa Ziemassvētku veicīt jaunajā gadā un pa DJ reizēm par reizēm. Jā. Lūk, un kā gājis kā veicītim? Oj, tas ir tik drausmīgi, blē. Tas it kā ir mm-hmm. forši, bet tas ir drausmīgi, jo tu atpis pie viņiem. Tās, jo mana mamma vienkārši izdomā, pelnam naudu, nahuj. Es esmu Ziemassvētku vecītis un ziemas pēža un pohuj. Un vienkārši ejam un pelnam naudu. Nu, stigurička. Lūk, mēs vienkārši braukājamies. Nu, tas ir, tā, mums ir tradīcija tur mamma nodarboties, mēs to daram. Okay. Un viss tas ir vienkārši jauno gadu pavadīt. Kā labāk pavadīt jauno gadu, nekā pelnīt piķi, nevis, bļēt, pārpist ceju. Jau, bļēt, deviņos. Un DJ-ošana bija, es vienkārši man vidusskolā vienā es sabazarēju, jo Tusos man patika spēlēt mūziku, to visu, mm-hmm. tos, un es vienkārši vidusskolā bliezu, man tur pīķa deva. Tu Salaveču tērpā DJ-oji? Nē. No, es vienreiz... Prosta? Jā. Nu, vai es pārēc... Tur nekas nebija baigi grandi, jo es vienkārši sīkie nāca un prasīja manis lieku, blēt, hard bass, blēt, mm-hmm. doktoru Dre, Daft Punks, blēt, neinteresē, tas One More Time, tas mm-hmm. klasiskai house yeah. tune. Viņam neinteresē, kur kādi... Man ļoti nepatika One More Time kādreiz. No, klipa dēļ kaut vai. Nu man tāds iesma patīk, ka viņi ir tāds labs skaņa. Un tie sīki vienkārši kādu sūda popu gribēja klausīties. Viņi neko negribēja ritmisku, neko klasisko. Mm-hmm. Tikai, ka 12. Klasē vakar pārpisušies atnāca. Viņi tur kā no vienai džoblē, I like big butts klausīties. Darude and Storm, to tiri-diri-diri-diri. Mm-hmm. Yeah. Viņi zem tā smack my bitch up. Viņi visi gāja tam līdzi. Bet sīkie kropi. Freestyle. Freestyle, rakamakafon. Tieši tā, tas arī gāja, viņi tā kā izklaidējās, mm-hmm. bet sīkie vienkārši, ja tu uzliec to dziesmu, viņi visi iet sēdēt. Tāpēc tev vajag visu laiku, tu pat vari vienu un to pašu dziesmu apkrūtīt 10 minūtes, viņam pohu, viņi vienkārši rūmījās. Viņi pat nepamanīs, ka viņi iet uz apli. Nē, un pēc tam nāk pārējie tie, ach, tu varētu lūdzu pasūtīt man šito te dziesmu, ka kāds bērķi. Nora Bumbiera. Nē, nekad, mm-hmm. viņi nekad neprasīs. Kāds, tur bija vēl Pitbulls, aktuāls toreiz, yeah. Mr. Worldwide, mm-hmm. un viņi šito huņu vienmēr lika, un man vēmt gribējās no tā pop mūzikas, jau tad. Tas ir tāpēc, ka nu, tev vienkārši viņa nepatika, vai vienkārši atklausījies bija kā DJs? Nē, man likās, vienkārši, es neko tur interesanti nebija dzirdējis, manuprāt. Un tāpēc man viņa nepatika, man likās, dziesma nebija tik laba, cik
cik citas dziesmas varētu būt labas. Viņi, un tiem sīkiem viņi vienkārši patika, viņi bija popā un viss. Nu, atkal, katram savs. Nu jā, bet Daniel, kas tev kabatās? iPhones. Es varu pateikt, kas ir jākā. Tur ir bišķi interesantāk. Tur man ir iPods ar 80 gigiem, tas vecais vēl. Ok. Jā, un tu... Touch? Nē, vecais, tas, kas skrūlējās. Ah, originālis. Jā, man bija 160, es papisu viņu. Man bājās par to, ka man tur korņiki bija 24 gigabaiti. Man bājās, kas, blēķi, atvera folderu un tur 24 high definitionā masāga bija. Un es par to vienīgi... Un man tur bija liela mūzika kolekcija, par ko es nožēloju, ka es viņu papisu. Mm-hmm. Tur bija ļoti tāda specifiska, teiksim tā, mūzika kolekcija, ko es nevarēšu nekādā ar viņu atpakaļ atgūt. Jā, es, man patika kādreiz filmas. Es pirku filmas internetā. Oh, jā, un man bija ļoti daudz. Labi, skačāju filmas, kriču ļoti daudz. Ah, es okay, es mēģināju krāt savu videoteiku, tā kā apmēram, lai man būtu ļoti daudz filmas. Un es mēģināju atrast visas, kuras, piemēram, man bērnībā kādreiz bija ļoti daudz kasešu mājās. Vienkārši tētim, es nevien, kur viņus dabūja pizdīja. Bet ļoti daudz kasešu, ļoti daudz filmas es bērnībā skatījos, un es gribēju... savas bērnības mīļākās filmas, es nezināju, kā viņas sauc, es vienkārši mēģināju atrast tur pēc ainām kaut kādām, o, Čalis peld savā kuņģī un runā ar meiteni, un es mēģināju atrast to filmu, bet vēl viņu neesmu atradis, labi, bet tas tā. Un, jā, un es arī ieliku cietajā diskā, un man bija 960 filmas, tā kā, tad, kad bija visvairāk, un tas cietais nosvila. Un tas bija ļoti bēdīgs, un es vairs nekačāju nevienu filmu, jo es biju pārāk apvainojies uz... Es, un tieši, un man līdzīgi bija sajūta, un tieši pēc tās sajūtas padomāju, ok, šoreiz es sākušu taisīt mūziku, mm-hmm. un tad es bišķi citu nopietnāk, nu. Ja kas nezinu taisīt mūziku, jā, jā, bet nu, un es, nu, tā kā, tas bija... Tu viņu tas bija... spēlē sīkajiem balītēs? Nē, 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 es tu, nē, starp citu, ziem, kad bija Ziemassvētki, es uztaisīju savējo versiju, tā kā, visu radīlas jolička, es tur sintus uzliku un stīgas un tos čik-čik-čik, tos Ziemassvētku skaņas, tāds labs gabals sanāca, es viņu vēl uzlūpoju, viņš 11 minūtes skan, vienkārši, lai ir skaņas pēc, un man patīk, ka es varu... jebkuru dziesmu vai jebko citu es varu tā sev uztaisīt, lai es varētu mājās paklausīties, kā es gribu viņu. Tas ir baigais bonus. Tas jā, tas man patīk. Ok. Maksim? Klausos. Es dzirdēju arī par kādu atgadījumu, par kuru tu varētu varbūt tā sīkāk pastāstīt. Turpini. Tu? Jā. Un Aleksandrs? Un Aleksandrs? Daugavpilī. A, kas tur bija? Kāds kungs jums piebrauca klāt un... Es vienkārši negribu pateikt, nē, par turpini, ko es es nezinu, par ko tu runā. Varbūt tu man atgādinās. Kā es to pasaku? Viņam viņš izvilka metāla. Kalvis izdomā. Kurš par to atgadījumu ar pistoli? Nē, tas Rēzeknē bija. Ok, Rēzeknē, labi, sorry. Jā, bet tur nav tik interesants stāsts, kā vienkārši fakts, ka mūs gribēja novākt. Jā. Pēc pasākuma, jā, tas arī ir viss, kas smieklīgais. Ja viņu stāst sīkāk, viņš nav smieklīgs. Nē, bet izstāst, kas bija pasākums, kas nu, jā, pasākums jums bija izrēta kopā okupanti? Čalis pienāca, tur kaut ko no mašīnas izkāpa, kaut kāds sadzēries, tur prasīja, ko nogalināt, tur pistoli izvelk ārā, tur liek, jā. Viņš uz jums tēmē, jā, jā. Un kā... Nu, viņš tā netēmē, viņš tā diezgan tuvu bija, lai nevajadzētu tēmēt arī. Un kādas sajūtas bija? Nu, tā, pa pusai pohoj. Jo... Ne visu sajūta, kad... Nu, tā daļai tikai. Ne īsti, tur baigais adrenalīns arī nebija. Mm-hmm. Nu, ko, viss. Nu, mazums kādu tur Rēzeknē vazājas apkārt. Ok. Tur nav baigi. Nu, labi, piegāja, nu, aizgāja. Ne, es nu, viņš neizskatījās, tā... nu, viņš neizskatījās bez tāda, kas baigi gribētu novākt. Un... Nu, možu tāds, kas varētu draudēt to, ka novāks, jā. Bet novākt, nu, nē. Nu, Rēzeknē tik bieži kādu nenovāc. Mm-hmm. Nu, pēc... Vai tev vajadzētu uztraukties, ka tevi novāks? Ah, tad jau viss kārtībā. Tur es tā loģiski izsecināju, jā, ka nav tad, kad viņš izvilka pistoli, tu domā, nu, Rēzeknē jau tik bieži nenovāc, tā kā mums jā, notiek bija viss kārtībā. Kurā valodā viņš runāja? Man liekas, ka krieviski. Hujova krieviem. Jā. Jā, viņš sliktu imidžu taisa krievi. Nu, riktīgi. Nu, čisto briesmīgi, jā. Līdz šim es domāju, ka krievi ir adekvāti. Da vispār pūkaini. Nu, bez pistolēm. Draudzīgi. Mm-hmm. Nekad nenogupīs. Ja varētu tā kā, skatīties statistiski pēc man pazīstamajiem krieviem, ar ko viņi nodarbojas, tad pēc statistikas visi krievi ir komiķi. Jo es tikai visi man pazīstamie krievi ir komiķi. Plašu paziņu loks izklausās. Nē. Ko es gribēju prasīt? Vēl kaut kādi atgadījumi no solo izrādēm, ko par to tu varētu... Nav? Nav. Nav. Tev ir bijušas cik 100 vairāk 200? Nē, no solo izrādēm ir tā, ka tie atgadījumi,
kur ir tādi kruti solo izrādes ietvaros, nu tev tur bija jābūt. Tad, kad tu to redzi, tad tas ir jākrūtā, kad tu to atstāsti, tas zaudē tur trīs dimensijas vismaz un nav tik forši nemaz. Ok, nu jā, tas stāsts par pistoli galīgi nebija forši. Nē, nu forši, ka vari pateikt, tā mums gribēja novākt. Nu jā, interesanti. Vēl par tev bija video, kurā tu attēloji Nilu Ušakovu, Rīgas mēru. Divi video, točin tādi ir. Jā, pirmais tev bija teksts smeks. Jā. Kā tev bija mērķis tam? Jo tu pēc tam neko nedarīji. Uzfilmēt un palaist viņu YouTube'ā. Nu, vienkārši kā... Jā, tas arī bija vismērķis. Nu, kā, bija tāds labs materiāls uz to brīdi sataisīts. Un kā bija... Un viņš nebija tāds, kuru varbūt es baigi gribētu, nezinu, kuras viņu solo izrādēt, tādas 5 minūtes pagrūti varētu iekļaut. Jā. Jā, tāpēc uzfilmēt un palaist, tur viņš labi aizgāja, jā. Bija atsauksmes labas, jā? Tu atsauksmes pa lielam neviens jau tev neraksta. Vienkārši viņš aizgāja diezgan daudz skatījumu visur, kur bija. Nav bijuši cilvēki, kas atnāk uz solo izrādē un pasaka, ka es tieši biju tā ir. Video daļa. Ir? Ir arī tādi, kas prasa, kāpēc nebija Ušakovs. Jā, viņi domāja, gaidīja. Bijuši uzaicinājumi, kuri vēl piebilsta varētu Ušakovu, nu labi. Ja ļoti vajag, noorganizēsim. Jā, okay. Un otrā reize, kad tur attēloja Ušakovu, bija RTV. Tas bija Rebaltika, viņi laida savos tīklos viņu. Un kā tu nokļuvi līdz tevi, tu viņiem piedāvājies? Nē, tur bija doma no viņu puses kaut ko tādu uztaisīt. Un, tu ko Spriņģa taču ienīst Ušakovu? Jā, tas ir to. Ko? Nu Spriņģa tā, kas ir par Rebaltika. Jā. Es viņu vienu esmu rakstu taču izmetu. Nā, es jau nezinu vārdus. Nu, karoči, viņi ir tā, kas ir Rebaltika. Es skatījos tieši kaut kas bija Facebooka iemetas rakstu par Ušakovu un kā viņš savu informāciju. Nu, kā viņš sevi reklamē, bet viņš to ņem no domas budžeta, jeb no valsts budžeta. Jā. Tas bija interesanti. Jeb vēl viens... Jā, tas bija viņas raksts. Viņas, jā, tas bija Spriņģa. Viņi tur riktīgi bija pastrādājuši. Jā, tur bija riktīgs liels raksts par to visu. Es gan, man liekas, visu gandrīz vai izlasīju. Nu, vienkārši īsumā vienkārši Ušakovs atkal huņu sadarīja. Tas arī viss, ka atkal viņš krievs, jabunais, atkal sāka. Un tas īsumā tas raksts viss bija. Viņš bija interesants. Komentāri, protams, ka vienmēr bija interesanti lasīt pēc tam cilvēku. Oh, bet tas Ušakovs, es zināju, es taču zināju. Un ir kaut kāda doma vēl turpināt šo to tēlu tieši Rebaltika vai tas bija tāds vienas reizes lieta? Nu, redzēsim, tas jau no viņu puses, ja būs kaut kādi piedāvājumi, es būtu interesēts sadarboties, man patika viņiem strādāt. Bija interesanti, jā. Jā, tad cerēsim, ka viņi zvanīs. Filmu par Nilu. Jā, pilnu trāšu bet ar mani Nila lomā. Un es runāju fufeli kaut kādu pie jūras vienkārši. Bet tev tagad Erbakļānu iet un tu sēv. No jā, tu ķipa Erbakļāns. Oh! Jo tu treņās visu laiku staigā. Jā. Nu un tu čaļi tādi normāli, jā. Tikai mašīnu vajadzētu likt, kur nepraizē vietā. Tas jā. Tagad man ir jums jautājums. Jums ir varu kāda no bērnības, ko ļoti... Nē, cits jautājums. Jums bērnība bija, vai ne? Jums ir, piemēram, ir tādi, jums kā komiķiem, jo, piemēram, man tādu ir daudz, tādi joki, kuri jau no bērnības, kad jūs izdzirdējat, piemēram, varbūt tētis teica vai kaut kaimiņš teica vai kaut kur jūs dzirdējāt, kaut kas, kaut kāda vai frāze vai vienalga, kas jums visu mūžu galvā visu laiku fonā ir, viņš ik pa laikam viņu atceraties un tā kā smējieties vēl aizvien. Jā. Ir tā, Maksim, kāda? Nē, tas gan ir atgadījums, kas bija no bērnības smieklīgs un starp citu viņš ir saistīts ar medu. Okay. Tu teici, ka nav nekas jā, par mēs. Izrādās, ka ir vienkārši aizmirs bija. Garašot mēs sīki tādi perdeļi ar draugu, nezinu, gadi 12. Un tam draugam vecais tur sien medu un viņš tad tirgo visiem. Un tas čoms saka jau aizēm pie viens vecens. Mēs tā kā pagājuši gadu viņai tur medu nostūmām, gan jau viņa arī šogad paņems. Aizēm pie viņas, tur pieklāvējam pie durvīm, tas čoms tur ēd saldējumu. Nu, nebijām baigi reprezentabli, kā pārdevēji, bet nu nekās derēs. Šī tur atver, viņi tad vecam. Mēs vēl neesam labdien pateikuši, viņi jau saka mums, lai ejam prom. Es sajūtos, kā Krišnaīts kaut kāds. Tā kā 7. dienas adventists. Čista, un viņa mums saka, nav Viktora, ejiet prom, Viktors.
Viktors tas ir viņas mazdēls, kas mm-hmm. viņu dzīvo, un viņa pieņem automātiski, ka mēs sīkie tādu pie Viktora. Jā. A, nē, mēs pie viņas. Bet viņa, nu, nespēja to ištukot. Jā. Viņa saka, ai, iet prom. Es saku, nu, mēs tā kā pie jums. Vai jums medu nevajag? Viņa saka, kādu medu? Nu, labs medus pagājuši gadu ņēmāt. Viņa tā domā, ka mēs laikam čakarējam viņu. Saka, nē, tavai, ejiet prom, pazūdiet, pazūdiet. Un tas čoms tāds, nu zini kā, viņš jau dabū kaut kādu atkatu no tā, ka viņš vecējiem palīdz medu nostumt. Mm-hmm. Un viņš saka, ev, nu bļač, šis tam medu nevajag. Un tā vecina tāds sapsihojas tāds, ko bļa, ko tu teici bļa, tu labāk ēd to bļa savu ābolu. Un tas čoms saka, tas bļa nav ābols. Es viņai vēl prasu. Te jums medu čista nevajag. Viņa saka, iebāziet. Iebāziet to medu sev dirsā. Ok. Tā beidzās mana tirdzniecības aģenta karjera. Tā arī bija pēdējā reize, ja? Jā. Ok. Laika, es gribētu būt tur blakus tajā brīdī. Tas bija rēcīgi, jā. Jā. Daniela, tu ir kāds tāds brīdis? Es arī tā, es uz galvu nesaprotu, kas tev mans... Kaut kāds vai nu joks vai frāze, ko kāds ir pateicis, un kas tev ik pa laikam atnāk, tur, es nezinu, reizi mēnesī varbūt atceries, un tu vēl izmēģi, varbūt tev mamma kādu joku pateica bērnībā, kas tev... Un tieši tā kā komiķi, nu, tev parasti ir maļās galvā. Es atceros vienu joku ļoti veco, kas bija, tu zini par tiem krieviem. Kurš tieši? Nu, karoči, lidmašīnā lido ASV, Latvijas un Krievas katrs met ārā, un beigās Latvijas izmet Krievu, nahuj, bļēķi, jo viņi visi ir uz vienu stūru. Jā. Un tas ir tas joks, ko es atceros mūžīgi, jo... Man arī es pārējais joks zināju, bet man pohuj palika pa viņiem. Šitais vienkārši atmiņa. Gan jau kāda atmiņa ir, bet, nu, es tagad nevaru ātrāt. Vienīgais, kas man galvā visu laiku ir, pa ko es rēcu vārds, ir vecindrāzēs, jo viņš ir tik nepareizs. Ja tu pasaki, mēģinē drāst vecinas, viņas sāk skratīties, viņa nevarēs izturēt to, ko viņš pateica. Es vairāk reiz dzirdēju, ka tu pasaki vecindrāšana un mēģinē, ak, Dievs! Ko viņš uzdrāšanās teikt un kā tas ir, nu, un šī tāda. Tur ir divi vārdi, jo man abi nepatīk. Nu jā, tieši tā. Ne veciņu, ne drāzējs. Nekās viņam nepatīk. Un man tas vārds vienkārši patīk, jo viņš ir spēcīgs. Man ir arī tādi daudzi joki, ko es atceros. Man liekas, ka esmu komiķis. Man šķiet, ka tā kā tēva dēļ. Viņš bija ļoti vienmēr tāds tā kā smieklīgs un tā. Jā, tos sens normāli prikulojās, jā. Kā tu zini? Mēs buhājām vienreiz viņu. Ok. Bet tas nopietni, tas nav joks. Ne, es zinu, ka tas ir nopietni. Es vienkārši negribu iedziļināties tagad. Kā jūs dzērāt abi divi kopā? Nā, tur jau bija. Mani nesaucāt. Bet tur tavs brač arī bija. Es zinu. Karoči, bija visa tava ģimene izņemot tevi. Es zinu. A, kā tas sanāca? Kas? Kā tas bija iespējams? Nu, redzi, Maksimam ir ļoti tāda pievelkoša āriene. Viņi domāja, ar ko mēs varētu iedzert? Paskaties uz viņu. Un kalvis, tad viņi teica... nē. Nu, nē. Tas kalvi ir draugs, tāds normāls. Davai, pasauc. Jā, kalvi brauc prom. Bet, nu, bija manā dzimtajā pusē, Maksimam bija izrāde, un tad viņam naktsmājas es nodrošināju, un tad viņu apkalpoja alkoholiski. Sapratu. Jā, sapratu. Bet par ko es runāju? Kriču mans pāteris. Es atceros, ka daudzas lietas viņš ir tāds teicis, kas man vēl aizvien atmiņā paliek, bet es atceros, kad es biju, es nezinu, cik man gadu bija, es kaut kādu pamatskolā mācījos, un tad viņš man pateica, zini, kā latgaliski ir sinepes, sunipis, un tas man likās baigi smieklīgi toreiz. Jā, un otrs viņš vēl teica, a, zini, kā ir lietuviski krievu sinepes, šenopis krievu. Un man tas man tā kā jau no tā laika man likās tā, wow, var pateikt tā kā to vārdu savādāk, un tad tā kā ir smieklīgi. Jā, un ir daudz tādu bijuši gadījumu. Tāpēc man arī sākumā varbūt bija tik daudz vārdu spēļu, jo man patika tas, nu, tas efekts, ka vienkārši brišķi pamaina kaut ko. Un... Jā, tāpēc man piemēram patīk, man patīk brutāls humors, tā kā brutāli nefiltrēts puslauku humors, jo viņš ir manuprāt, viņš ir visjautrākais. Jo viņš ne no kurienes nāk. Un viņš ir aizvainojošs un nepareizi, un man tas ļoti patīk, ka viņš ir tik kruts.
Maksim, kāds ir tavs mīļākais Daniela joks? Tas par to, ka vecenis nemāk braukt. Mm. Nu tas tās liekas labs. Nemāk jau arī. Un vēl tas, ka tur pa Tinderi atceries tev bija ķipa. Jā. Tur tu swipo. Nu, jā. Kas tur bija? Kāds bija punchlines par to swipošanu? Kaut kas tur bija? Punchlines bija nahuj to bausku. Jā. Ok, tad es izlaidu kaut ko. Ja tas tev izsaka kaut ko. Jā, Daniela, kāds tavs mīļākais Maksima joks? Es nevaru punchline teikt. Tur ir dzīvnieku saistīts no Āzijas, lielais kaķis, un tad pie kaķa pieliekās lama vārds. Tas bija tāds absolūti manā lauciņā. Tu neatceries? Tas ir par joku, es pats viņu nezinu. Tā kā, lielā kaķa skaņa plus lama vārds. Jā, tas man patīk. Gan jau kaut kas vēl, bet šitais es visvairāk atceros. Tā kā bija tāds, viņš pateica, un pat sūdīgākajā bārā viņš gāja. Mm-hmm. Tas bija tāds, nu, tas bija labs joks, man viņš patika. Kā jums iet? Jā, ir okay. Ir okay, Daniel? Tagad vai vispārībā? Vispār, kā tu jūties šobrīd dzīvē? Es vienmēr uzskatu, ka es jūtos uz 10, ja man nav par ko sūdzēties. Mm-hmm. Un man tas desmitnieks katru dienu iet uz augšu. Es vienkārši neuzdrošinos principiāli justies slikti, mm-hmm. jo man paveicās. Citi mirst no vēžiem, un Āfrikā mirst nost, un Brazīlijas, un Āzijas, un citi pārēji. Es vienkārši sūdzos, ka man vecenis nedod. Līdz ar to es esmu mm-hmm. tik tālu pa virs viņiem. Un man nav par ko sūdzēties. Ok, tas labi. Tu tāpat tādas pašās domās esi, Maksim? Ko, ka man nav par ko sūdzēties? Jā, ka tu nedzīvo Āfrikā. Nē, nu tas ir tāds fakts, jā. Ok, nē, es vienkārši... Es nedzīvoju Āfrikā, jā. Es jā. Varu tev apstiprināt. Par ko es gribētu bērnībā kļūt? Vispār kāds, kā tev likās, pēc 30 gadiem, kad es būšu liels, es būšu, Maksim? Nē, vispār nebija domas. Nebi tev... Viņš pieaugt likās nafik, lai mutere uztur. Tad tev nebija vispār nekāda, kas tu gribētu būt? Nu, bērnībā es to baigi neiespringu. Mm-hmm. Zīmēt patika, tur mākslas un tā. Bet nebija neplānoja būt pelnīt ar gleznošanu? Da, nē, nu, ja pa kaut ko citu labu piķi maksātu, nu, ja nāk. Okay. Nebija baigot tur bērnībā čisti plānu uz to, ka tur, izaugšu liels, es nesteidzos. Tā kā okay. bērnība bija tīri labs periods. Paklausiet, kāds man bija doma gājiens. Kad es biju maziņš, man bija divi varianti, kas es gribu būt. Un tas viss bija no maniem novērojumiem dzīvē. Es domāju, ok, kā pelna naudu? Tev iedod naudu. Ok, labi, es piefiksēju. Tagad kas es gribu būt? Es gribu būt vai no kasieris veikalā. Tas bija man viens variants. Jā. Jo es domāju, ka es iedodu kasierim naudu, viņš viņu paņem. Tev noteikti viņš patur to naudu. Un otrs variants, kas ir vēl labāks, bet tāds pats princips doma gājums bija. Es gribu būt autobusa šoferis. Jā. Jo es braucu savus 15 santīmus devu šoferim. Es domāju, jā, es viņam tik daudz, pilns autobuss, visi viņam iedeva naudu. Tad jau viņš noteikti ir miljonārs. Un tas ir viņa autobuss noteikti. Bet tad es izaugu un uzzināju sūri grūto patiesību. Daniel? Es vienmēr gribēju būt uzmanības centrā. Kaut kas man tur mūžīgi trūka. Jo es sīkais biju, es domāju, vajadzētu būt aktierim un es lugās biju spēlējis. Un tad sestā klasa atnāca un tad pusauģa depresija iepisās iekšā. Mm-hmm. Un tad es no tā visa turējos tālāk. Un skolēs arī skatām talanti, popielām gāju. Karoči... Ai, nu, show-offs mūžīgi biju. Vienmēr man vajadzēja kaut ko pateikt un kaut kā sanāca, ka joki patīk. Sanāk arī un kaut kā uz skatuves arī aizgāja. Tāpēc arī ar to otro lietu nodarbojos. Nu, labi, tur tas mm-hmm. cits tāds, bet tur vienmēr kaut kāds tukšums, kuru vajag piepildīt. Un tas tukšums man vajag viņu piepildīt ar cilvēku tā kā viedokli. Kaut kā tā es to varētu mm-hmm. pateikt. Es tā vismaz domāju. Vismaz esi kaut cik piepildījis savu sapni. Jā, pilnībā. Tāpēc arī jūties uz 10. Nu, jā. Jā. Ok, trešā epizode ir praktiski beigusies. Pirms mēs ejam prom, šis ir brīdis, kad cilvēki var noreklamēt savas lietas. Tātad, Daniela, tev ir kaut kas reklamējams? Jā, ja jums patīk mani joki, jūs varat... Jūs varat sekot mani Instagramā. Horror out moments tas ir. Kā tev var atrast Instagramā? Jā,
Dārījums. Tas ir Dārījums. Un tev noteikti ir arī Twitteris, vai ne? Jā, Twitteris var rakstīt @dpvnd. Es neteikšu, ko tas nozīmē. Ko teici? DPVND? Jā, DPVND. Es pieļauju, ka DP ir Daniels Purviņš. Jā. Un VND ir noteikti kaut kas ļoti intelektuāls. Absolūti, es tev absolūti piekrītu. Un ja, tev, ja piemēram, es dzirdēju, ka tu nodarbojies ar mūzikas producēšanu, ja es gribētu paklausīties tevi, kur es varētu tevi atrast? Savukaudā var ierakstīt DPVND. Arī DPVND. Jā, man, es baigo arci, farci, bildīt iepis iekšā Savukaudā, ka savu profilu DP, un es arī iepisu Twitterī DP. Man tā čomi sauc. Daniels Purviņš saka, tā kā, nu, jā. Dīvien izklausās, es arci, farci, bildīt iepisu. Tas ir arci, farci, viņa tā, es tādu, esmu self-conscious nenormāli par to visu. Nenormāli, tāpēc arī bildi neliek nekādā. Nekur es tā, man tā izcelties vienkārši, man patīk izcelties priekš draugiem, bet priekš nepazīstamiem, es tā kā, jā, es nepazīstamiem, kāds loks izceltos, tad ko viņš, bļēt, dara, un tas pat tāda paša attieksme pret manīm, na hujām es to daru, ko es gribu izcelties, es varu iet dirst. Jā, tu man Facebook esi vienīgais draugu sarakstā, kuram nav fotogrāfijas. Jā, it kā vajadzētu viņu, un vajadzētu visās tur linkus iepist iekšā, un tā. Tur ir fotogrāfijas vietā vienkārši linkus. Tā apdoma? Tā ir ģeniāla doma. Maksim, es tā kā tev to noteikti tuvoju solo izrādes, vai ne? Protams. Un tuvākajā laikā, vai tik to gadījumā, 2. jūnijā nav solo izrāde? Jā, un arī 27. ir Kārsavas kultūras namā, tāpēc ir kāds ir tūmā. Rīgā ir 2. jūnijas, kafē filmu Noir, Splendid Palace pagrabstāvs. Biļets iepriekš pārdošanā jāvar. Tur būs tās, varat medu atnest. Jā. Samaksas vietā. Atnesiet griķu medu, lūdzu. Jā, un man būs katru pirmdienu šis te pats podcasts notiks autentika 8.00. Un 11. maijā man būs aizkroklē Greenpoint kafē solo izrāde. Tas ir pagaidām, cik man ir zināms. Man laikam, es laikam fonocēs, kā tas? Ko? Fonoklubu cēsis? Jā, es laikam tur būšu. Ko, ar ko? Ar stand-upu? Jā, nu ar ko? Ne jau ar... Nē, nu, tu esi... Moši pa salavētas tur strādās. Jā, tu daudz ko darīsi tā dirdu. Nu... Tagad es visu laiku prasīšu, tu brauc uz Rezeknu uzstāties, kas tu būsi? Salavecis vai komiķis vai DPVND? Ok, nu jā. Jā, es domāju, šiem smiekliem mēs arī pabeigsim mūsu šīvakara podcastu. Uz tikšanos nāciet dzīvajā klausieties arī internetā, un tad nāciet dzīvajā klausīties. Bet pēc tam arī noklausieties internetā, jo dzīvajā ir neapgriezīta versija. Mēs visi esam neapgriezīti šeit. Paldies visiem, uz redzēšanos. Paldies, čau.